Vai gribat redzēt super pārdomāt terasi, kas pilda 3 funkcijas? Ejam, es parādīšu. Pirmā, ko šī terasa dod, tātad šis ir celiņš apkārt mājai. Ja, mēs varam vienmēr arī ziemas laikā ar zeķēm apkārt mājai. Otrs kalpo kā soliņš. Te mums ir skatu, ja bērni mums rāda priekšnesumu, mēs varam šeit ērti saulīti iekārtoties un baudīt šo priekšnesumu. Un trešais ir vienmēr māja tīra, jo nekādi dubļi, no lietiem nekas uz māju, kā teikt, netiek. Un šeit, lai perfekti mēs nodalītu, mēs šeit tam ielikuši betonu apmalīti, kur ērti arī nopļaut zālienu, un viss ir savās vietās, pārdomāti, un ļoti, ļoti praktiski un ērti. Šeit arī mēs redzam to, ka saule šajā gadījumā kā ēka izvietot aust tur un riet tur. Tas nozīmē to, ka ir periodi, kas no saules gribās ļoti noslēpties, bet mūsu platumgrādos mēs sauli vairāk gribam baudīt. Ja? Tāpēc, kad atpūs laukumiņš ir pie mājas ieejas, ja? Tad ir rīt saule. Pēcpazienā ir šis te lielā terasa, kur ir tā kā pusdienu galds. Un ja vajag noslēpties, tad mēs izmantojam lietussargu. Un vakar saulīt, jau, kad saulīt aiziet jau aiz ēkas šeit, šī te daļā, tad pēdējo saulīt mēs noķeram vēl šeit, ja, apsēžoties un padzerot tēju. Šajā gadījumā ir māja uzbūvēta uz robežu, saucamo uguns brandmūri. Ja. Man likās sākotnēji, kā ir, ka nevar apkārt mājai, ja. Tad šajā gadījumā faktiski viņai var apiet. Jācaur guļam istabu, bet sajūt, ka tai mājai var apiet riņķī. Ja. Nav tā, ka tevi tikai no vienas puses būtībā var no jebkuras, un māja arī ir izprojektēta mums tā, lai mēs no jebkuras istabas varētu iziet laukā uz šīs terases un pārvietoties. Un, kā bērni parasti no rīta, ko viņi dara vasarā, viņi atver logu. Un tā kā basēnā, basēnu man nav, man ir smugs zālājs, kur viņi tā kā ienirst tajā zālienā. Ja. Ja, un tas augstums ir gan ok, ērts sēdēšanai, un arī bērniem nolecot, viņš nav bīstams. Ja. Un šeit vēl viens risinājums starp citu, ja. Lai šo terasi nepadarīt smagāku, tīra, lai tādām vecāku gājumu cilvēkam uzkāpt ir gana neērti, ja. Tie nepilni 40 centimetri pa augstu. Tad šeit uz šo akmens dārzu, Japāņu dārzu pusi ir nolikt šie dekoratīvie akmeņi, kuri kalpo kā trepes. Ja gribat redzēt arī risinājumu, kā var ar gana dekoratīviem materiāliem iegūt lētas trepes, tad šis ir tas veids, kādā veidā mēs varam to panākt.